Ir tas pat dienu šodien, trešdien? Vai tur ceturtdien, trešdien? Ah, mēs nezinām, kas pat dienu. Rīt un mēs braucam prokstīs. Ir 7 no rīta augstceltnē. Tā kārtība ir tāda. Pieliet karte un piespiež 7. Jā, un interesanti ir tas, ka šeit nav neviena četrnieka. Mēs arī dzīvojam nevis 24. bet 23. astāvā. Un istabiņa mums ir 3 āra. 3 āra, jā. Un šeit četrnieku neizrunā un tādās pozitīvās lietās. Arī esam līdz ar kafejnītas atvēršanu, puiši vēl nav gatavi Rīgiem turistiem, bet mums tā variantu, mums vajag šorīt tā laicīgāk. Nu, tad stāst, kas tev brokastīs ir? Man tipiska sāpies brokastis. Ir nūdeles, nūdelēm zemes riekstiņa bišķi to virsu kaltētas. Kur tu dabūji cepuri? Bija. Jā. Un bišķi tā sāmērcīja. Labi. Un burķīts un pietēts cālīts. Nauglīši, redz, kur ir kaut kā. Nauglīši un varu stēļu. Viņš ananās, viņš labu stēļu. Es neuzliku tos, domāju, tās ir pupiņas. Kā esam sapakojušies? Un ir soma un čemodāns, kas ir soma ir nedaudz smaga. Tā. Nu, tad viss, jā. Mums to mantu, man liekas, ir vairāk nekā. Viņi ir vairāk mangustīvi. Jā. Smieklīgi, bet meklējam, kurā stāvā mēs vakar atstājām mašīnu, jo tajā priekā, ka mēs esam atbraukuši līdz viesnīcai, mēs aizmirsām, kurā levelī mēs palikām. Mēs atbraucām UGA līmenī, mēs tam atbraucām R1 līmenī. Reāls prieks atrast mašīnu. Nē. Aldis gribēja sēdēt. Nepareizajā pusē. Tev jāsēž manā vietā ir. Un es tagad sēžos šofera pusē. Tikai brauc pa bultiņām, ne tā kā pierast. Mēģināsim mēs tev kopā. Un ir pa kreisajā pusē. Ne ļoti. Nu, katrā ziņā būs labi. Būs labi. Mēs ar tevi. Izgriezām. Cita tak tāda Angļa, visi pa nepareizo pusi. Esot pasaulē, cik tās valsts? 70. Jā? Lūk? Tik daudz. Katreiz es nedomāju, ka tik daudz. Mums jāgriežas, jā? Tā dzeltenais luksifārā, sarkanais. Mums atkal ir iespēja apstāties un padomāt. Tā, mums laikam ir apakaļ cilvēki arī. Kur tas mērķis vēl liet pat to pusi? Jā. Bet taksisti vakar brauc pa vidu. Tā, kā tev tagad šeit ir? Ja tev neviens nebrauc virsos, neči tev var braukt. Nu, pirmais nervozums pārgājis. Viss sēž klusi. Gandrīz viss. Ja platāks ceļš, jau vieglāk braukts. Pirmais pārbaudījums pie Maksas ceļa. Jā, kur ir? Es esmu, tur vēl viens automāts ir varbūt tripinis priekš. Nu, karta. Re, izdevās mums! Juhu! Tas vietējais stiliņš braukt ar otrādu zilt pufaiku. Es vienmēr atceros to filmu. Jā, kriminālās ekscelences fondā, kur apies. Tālāk process nu kā paliek kalnaināks vismaz. Aldim ir interesantāk braukt, ne? Jā. Ne, mašīna nav daudz, tad jau paši, ne? Es sāku pierast, ka viņi brauc pa to pusi, man jau sāku paties, tas normāli. Nu jau visi tā, nu jā, bet Raigars izlaiks ārā, atkal tev tur izčiki puki, paregulēs, tas labi.
Es domāju, vēl ir šāvējās, bet tā bija tirgu, vai tā? Tie bija teikrekliņi, vai tirgu, vai? Es domāju, jau rekā viens vērī izmazgājis. Zini, jums sāk palikās, ka šitas teikti tie krēsliņi, tās stojums, tā baigi prastā ēšana. Bet ja tā reiķina pie viņu karstumu, viņiem bija baigi neredz tā taisīt kaut kādu. Lai kaut tas koks ar saknītēm, kas karājās. Džungļu koks. Kaut kāds tirdzniecības centrs. Man patīk, ka ir diezgan atdalītas tomēr tās joslas viņiem. Un nav tā, ka visi tur stampājās pa vienu vietu, bet ka ir pat... Pagad zinšķi? Ka ir pat saprotam, kur ir jābrauc. Nu tā, nu nav tāds vajagais apjūpums, teiksim, tur. Paldies Dievam, loku šeit nav. Tur varētu būt tā muļķīga. Jā, kā Es nezinu, vai interesanti, bet... Jā. Tas jau laikam privāti mājiņas, kur ir Jāņķiks. Tā mērķis atkal bija nobraukts. Tas bija mērķis. Bija bišķis arī bija. Nasta bija. Jā, bija mērķis. Jā, vairāk nobraukt mērķis, tātad viņa lec virsū. Es negribētu nobraukt mērķi. Un šitie ceļi man patīk tās palmas, tā karājās. Tas lielās mašīnas vienīgi skrien virsū. Tāds riktīgi tāds smuks. Šis beidzot ir smuks ceļš. Jā, bet es visu tie kalni, viss ar palmām. Viss. Ir čupčiki, viss tās ar palmas. Un mēs brauksim tur, kur vēl nav šis šačakarēts, jā. Es domāju, ka te ir kaut kāds tirciņš. Tas ir ciematiņš. Ā, tad mēs dzīvojam, jā? Jā. Esam mājās. Stili. Ar turistu slēru pudelītēm. Tur augšā? Tu esam pats trāpīs. Pusat internet community. Divērbēt mums vajag. Tu biji šitā, jā? Var sakot rezervē kā gribi, jā? Jā, bet istabu saņem aigas pūkos. Nu, nav taisnības, ko? Tā, te mēs dzīvojam, jā? Labi, mēs dzīvojam trešajā, mums dzīvojam. 5. Remove the key from the lock. Push lock on the... Kad rosa! Nu? Nav jau nemaz tik briesmīgi, tikai logu nav.
televizors ieslēdzas. A kas tur tālāk ir duša? Ir tā. Tur duša. Parādi duša. Kā jau laupos? Jā. Pitons nav podā. Šeņa. Ūdentiņš pat ir atstāvts. Jā. Nē, kāpēc viņš ieslēdzās? Viņš ieslēdzās pats. Nē, salīdz. Aizskrien rokas uz koridoru. Re. Un te ir upe. Te ir tā upe. Nu jā, redz, ir arī dzīvokļi ar skatu uz upi. Bet nu, kur te mēs tumsā uz upi skatīsimies? Jā. Nu, kur tā pārcelta upe? Kur mums atceļās pāri. Jā, iet tur džungļos iekšā. Stilīgi. Tas beigi interesanti viņas tām lūkšanām sauc, ne? No rītiem dziedās gailis, varēs vismaz pamosties. Nu, tagad esam laukos. Jā. Esam rīktīgos laukos. Mūsu viesu mājā, reka rūdens varbūt silts tajos bačakos, ko? Jā, iespējams. Tā kā pirmajam dušā būs silts. Nu, būs jau, būs es tik. Tātad, kas nebija viegli? Sēdēt jums, jā? Mums sēdēt. Alks neraudāja. Nē. Nu, pēdējais posms bija tāds. Pats pirmais. Pirmais izbrauciens bija tāds, kāds bija, kamēr mēs izbraucām no pilsētas. Tas ātri pārgāja. Un tas pēdējais posms. Nu jā, beigās. Pēdējie 40 km. Jā. Man liekas, jūs gulējāt. Jūs bijāt klusi. Kā gribējās gulēt, bet bija augsts. Mēs pēdējie 40 km bija. Tas ūdens koferī tika. Koferī, mēs kaut fragmentu nogājām. Nu tad par veiksmīgu atbraukšanu. Laukiem. Kas soli saviem draugs. Jā. Aigā. Tad absolūti pašapkalpošanās. Pašapkalpošanās. Tas, kas atbrauc, te vēl dzīvos Lisa. Alīsija, Rakuēls vēl kaut kāds. Un tolts papīra arī te var dabūt. Re, nu viss te ir. Tikai cilvēka nav. A cilvēks varbūt tās zemi kaplē kaut kur. Nu tad ejam. Rika, tie tie gaiļi, kas dzied. Ir vairāk. 3-2, jau šobrīd trauc. Saulē vairāk, viļa draugi, te ir saulē 3-4, 3-6 nāk saulē, es jūtu, es sajūtu, zinu. Tad, bet mēs te čējam uz džungļiem, tur tā kā nebūs, vismaz saule. Bet iedomājies, tu sildies, jā, jo pēc tam aizbrauks mājās varēs salt. Un tagad mēs ejam uz pārceltuvi un dodamies uz džungļiem. Pēdējo pārcēlāju apēdu. Krokodils, jā. Taču izstāst pēc tādas nīlas, ne? Tad mūsu laiva. Un tur ir jāiesvempjās iekšā. Kamēr tie tur mušojās, es jau izlēts ārā. Citādi puiki tur. Nu viens tur ārā nekā. Mūsu laiviņa aizbrauc uz otru krastu, atpakaļ. Un mēs tagad svemsimies augšā pa tām trepeitēm uz kaut kurien. Es neredzēju, cik tur augstu. Nav pārāk augstu. Tā. Nu, nē. Te viss ir kārtībā. So you all went for the night walk yesterday? Sorry? The night walk in the jungle? Oh, yes, You should, because yesterday they saw some scorpions, they saw some snakes. Labi, mēs bišķi atelposimies tur nopērts biļetes. Pirms došanās džungļos ir jāizpilda anketas, kurās ir jānorāda vārds, uzvārds, pases dati, vecums, telefona numurs. Nu, nevar saprast, kāpēc.
teiksim, kāpēc vecums jānorāda? Ja tu pazūdi tos džungļos, vai nu mēs spriedām ēdienu kartu tīģerim izvēlēsies? Tu gaļu nedrīkst dzīvniekiem dod. Bet var jau būt, ka vienkārši cietāko nedod vai traknāko nedod. Tagad 1,3 km līdz stapkai. Jā, bet... Pie tam raitā solī. Pagaidām tikai smaržo pēc tādu citādāku mežu. Nav skuļas, jā. Bet ja tā piedomā, pēc papardēm vismaz smaržo. Kamēr atelšamies, skatāmies, kā satinušās lianas. Tā arī ir, ja? Jā? Kāds mauglis. Neliks no kaut kurienes. Ārā. Baigo bīzu. Šitien ir zvaniņa cikādas, man liekas. Viņas nevis tā kā parastās čīgā, bet šitās zvana. Pūpolkoks? Naktīs pūpol. Un tāpēc visur ir pūpols galvenais. Jā. Kur ir pūpol? Nu, vo? Pūpoj. Nu, kļūdījušie, daudz kļūdījušie. Pūpolkoks, reku. Paiku augsts. Es domāju, ka audzis man āzē. Bet ir arī dzaloņu palmas. Pasties, kas pa dzaloņiem. Ho, ho, ho. Tur ir piebaužu pirkstus klāt. Es nemēģināšu. Paskat, kas var makšķi ar kātiem. Tā jau varētu ventai pāri pārsviest. Vai, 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 vai. Tas bija skaists taurinīti. Nu, kur tu lien apakšo? Tāds melns ar tādiem. Aizlidoja, pazuda. O, kas tur pa skaistu koku? Tiešām tas ir koks? Tavs gan ir. Tavs gan ir riktīgi interesants. Oho. Nu tā kāpjam pār kokam. Boigais milzens, un ne? Es nezinu, kā tur būs tālāk. Bet jau. Jau viss tek, kas var iztecēt. Un viegli nav. Bet, kā saka mūsu turisti, idiotiskais gribu redzēt, ir traukšā. Mēs šito trako pieveicām. Trako ceļu. Un šeit ir takas sākums. Nu, Aldis dodās augšā. Mēs sekojam, ja? 10 metri par cilvēkiem. Par cilvēkiem apmēram 10 metri. Jā, labi. Un jā, turās ir, tur var nokrist? Nu, viņš veic ārpār, viņš turās rabām rokām. Jā, bet kā, es varēšu filmēt? Nopšāsies uzfilmēs. Nu, labi. Nu, es neteiktu, kad ir tā, kā saka, pilnīgi. Nu, tā, ka varētu uz vienas kājas likt. Bet es neteiktu, ka man būtu arī baigi bail. Citi saka, op, čurātos pa tā dejot. Bet īstenībā jau viss ir izsvīdis, nav jau pat ko čurāt ārā. Tā kā atliek tikai iet. Tur bija rakstīts, lai nefilmē, bet man šausmīgi gribas filmēt. Uz ceru, ka es nenokritīšu. Ne, bail man nav. Bail nav? Ne, bail man nav. Lielākās bailes uz nu, re, pa kādu taku mēs šodien ejam. Viņš šo te gribēja kalnā uzkāp elzdams, pūzdams, smirdams. Nu, kā tev valdi taka? Skaista. Bet? Bet tu gandrīz nomir, kamēr atnāc mēs viņai. Nu jā, bet atnāc, kā redzi. Un nenomir. Tu jau būtu otrreiz nācis rīt no rīta 7:00, ja būtu nomiris šodien. Nu, re, Linda arī smaidīga. Pa gaisiem iet taka. Jā, es varētu visu šo ceļu iet. Pa gaisiem iet taka tāda ciela viņa. Nav problēma. Man tā izskatās, ka pa šiem te tiltiņiem mēs ejam aizvien augstāk. Pasties, cik augsti jau mēs esam, gan drīz koku galotājs. Patīk tie trokšņi, tās cikādas, tie kaut kas vēl tur tāds nesaprotams. Jā, un tie džungļi, visas tās skaņas. Kruta. Un šitien mēs atnācām, caur šīm durtiņām iznācām, tad priecīgs malaiziešu puisis,
Sagaidīja, aiztaisīja durtiņas un pateica sveiki un aizgāja. Man tās džungļu skaņas patīk. Izskatās, ka tu esi nevis kāpis, bet kaut kur peldē. Peklīdž ir lapš no tēli iz dē. Ievēlēs džungļu flančkā. Un izskatās, ka tu arī esi apčurājies. Bet tas laikam gan nebija. Vai ne? Vai ne? Vai ne? Mēģinīt, ka Rola ir, bet ko čurāt jau nav. Visi ir iztecējis sviedros. Un pie tam, ja runājam par to tualeti. Ar citu džungļu vidū ļoti normāli ar podiņu. Vat šajā podiņā gan var čūskucītis dzīvot ar podiņu, ar izlietni, viss civilizēti. Forši par visu padomāts. Un tie koki, un tās palmas, un tās papardes, un lianas. Superīgi. Pasties, kas tur pakal pa liānu karājās. Un tas tur tas plikais koks. Taču nav platā, un tā jau ir kaut kāda cita, ne? Cita koks. Jo, riktīgi. Un tu līdz tās mauglis nolec lejā. Aigar, tu nevar uzkāpt kokā? No kā? Un nolec lejā ar liānu nolaisties. Ir! Bija! Kas to pa sakni tam kokam? Kā man šitie koki patīk? Es nezinu, kā viņi sev būs jāpaskatās literatūrā. Šitas koks ir... Es neatceros, vai šurp nākot mēs viņu nofilmē, bet vai filmēju? Aiziet pie tā koka, lai saprotu, cik viņš ir liels, milzīgs. Ja nu gadījumā nav nofilmēts, tad mēs tūlīt to sapratīsim. Aizbrauksim uz Kaliforniju, tur būs vēl lielāk. Pietiek tā ar šitiem. Jā, nu paskat, cik iespaidīgs. Jā. Nu, vau. Nu, skaisti. Ir... Tuks? Tā viņi var paskandināt un skanot. Ā, jā? Jā, man ir kola, kur esi nāk. Bomis nav līdz. Sitamiem pociņiem. Džungļi. Šis ir, kā teica, vecākais lietus mešs, vai? Viens no vecākajiem pasaulē, jā. Jā, bet nu teica, krūmiņos kaut kas dzīvo, kaut kas ik pa laikam pačabinās. Tas, ka tie visi dziedātāji bļāvēji un svilpēji, tas ir skaidrs, bet ir arī čabinātāji. Interesanti tā, ja saprast, uz ko skatīties un ko te var ieraudzīt. Varbūt arī nē. Varbūt, ja es zinātu, ko te var ieraudzīt, es mums te neiet pēdējā no visiem. Nu, kas pa bambusiem. Ņemsim tu tomēr to vienu makšķerkātu. Pāri ventai varēs pārsviest. Tie lidmašīnā nevarēs ielikt. Tagad gaida, kas te velkās. Es viņu tagad gribēju nofilmēt, kā viņa smaka skrēja. Es to tagad pabaidīšu viņu. Tā ļoti nebaidi. Viņa aizskrēs tik tā ātri, es nepaspēju nofilmēt. Jā, jā. Jā, noteikti tur var redzēt. Jā. Es tas mājas diezgan tukšs. Tikši tie koki. Pilnīgi var sajūsmināties tām saknēm, kas nokārušās lejā.
Tur tie augi traukšā augi. Kad tais tumbrā ieaugušas ir tās, es nezinu, kas tās papardas tās nav. Kaut kādi šie te parazīti augi jau ir. Viss ir ļoti zaļš, ļoti tāds. Tas ļoti patīkams. Pēc smaržām, pēc trokšņiem. Esam līdz upei. Man liekas, tev vienalga, vai tu sēdi laivā, vai tu peldi, ne? Tas vienlīdz slapšu. Nu, pāri mums var ar tādu stipri mazu laiviņu. Cerams jau, ka pārpeldēsim. Nu, atbraucām ar šito mazo kalašiņu, šis veselais bars. Bet pārbraucām, pār nekādu vainu nebija. Un tagad tas brauks atpakaļ tālāk. Pārbraucām pāri upē. Un tagad mēs tepat uz šī te, es teiktu, losta paēdīsim. Jo spēki ir beigušies, esam izsvīduši. Principā arī ēduši neesam, tikai kā, principā kā brokastis, jā. Un tad te ir ģimenes restorāniņš kaut kāds man vismaz izskatās. Vecais opis ir tas, kas izsniedz ēdienkārtu. Šitas čalītes ir tas, kas atnes. Un grūti pateikt. Nu, var sakot, liekas tāds ģimenes padarīšana. Tā, nu, pirmie sagaidījuši savu ēdienu. Aldis tikko atņēma Aigaram rīsus, jo viņš paziņoja, ka tie ir viņa rīsi. Jā, kas tev vispār tur ir pasūtīts? Es nesaprotu, kas tas ir. Nē, nu kā, mums ir skaidrs, mums ir tomjum zupiņa. Tomjum zupiņa ar vīstu, vai ne? Jā. Tāda sajūta, ka zemīte višķiņa šupojās, bet šupojās ar plosts, uz kuru mēs te sēžam un ēdam. Viss dzīve piestātnē, pilsētiņas dzīve piestātnē notiek. Tur ir virtuvīte, kur mums gatavojies. Atnācām tepat uz vietēju veikaliņu pēc ūdens. Lietu ēšanu kārtu ēšanu, bet ūdeni mums baigi vajag. Mēs visu laiku tekam. Šitien ir kaut kādas īpašās pupiņas. Banāniņi, šitie mazie banāniņi ļoti garšīgi un ir arī lielie zaļie. Viņi sauc citādāk, bet es neatceros, kā viņi sauc. Vienkārši, bet viss, ko vajag, var dabūt. Nu, kā jau lauka veikalos. Lielais bišķiņ patčičējiņi ir svaigs kā gurķītis, lai mēs dotos nakts pārgājienā pa džungļiem. Un kā te jau sisina, bet tur džungļos vispār tās skaņas bija bedova. Labi bija. Tikai nevarēja saprast, kas ir kas. Nu, cerams, ka nesāksies kaut kādas lietas un mums nepajūks tas pasākums, bet mēs esam gatavi. Un tagad vakarā šis viss izskatās daudz romantiskāk. Kur ir, tur viņi dzīvo galā, tie tā ģimenīte. Šitā viņi gatavo. Un tur viņi turistiem. Dod ēst. No šajienas arī te ir piestātnīti, no kurienes mēs to ir kā celsimies pāri zupas otro pusi. O, lecam iekšā, jā? Neči gribēja sasēsties vienā malā laivu, nu zvārājās, ka vedējs tīrs sabijās. Kaut, kad nedabūja raira pa vienu vēl tur. Un šitā viņa pa vienu ringi tu kursē šurpu tur. Pulcējās kukaiņa grupiņa. Mēs sežam un priecājamies, ka šī būs tāda foršā pensionāra grupiņa. Kas nozīmē, ka nebūs baigi jālēkšo. Un ka mēs varēsim tikt visam līdz un varbūt pat kaut ko arī redzēt un saprast. Tā skaņa. Jā, un tagad jau viņus redz. Tagad viņus redz. Jā.
O pirms tam mēs pat nebūtu pamanījuši. Anne, šitas patikt. Džungļa zirneklis nāk lejā. Tā, šitas ir 1000 kaisti, saka, jā? Giant millipi, 1000 feet, but it's a medium. Dienā jau bija iespaidīgi, bet tagad tumsā vispār ir. Kas tas ir pa kokrošu? Kas ir? Prusks. It's really, really big. Look at that. Tiešām ir, jā. So if you lost in the jungle, you can eat that. It's a protein. Yum, yum. Yum, yum. Yummy. It tastes like mango. Or durian. Oh, see? Yeah. Look at speed, yeah. This is of your life? And then you have this is a soft your right there. Somewhere. Yes. First one you take a video. Because if you take photo a bit difficult, they're always like moving. Anna cik tu tu zirneklīti. Tavas zirneklīti, viņi tik skaisti. Riktīgi skaisti. A lizard like a salamander. Aha. Neredzu. Es arī neredzu. Bet viņi tur esat. On the liana. On the small liana. Here. Small liana. There. A green color. Ah. Jā. Jā. Nē, neredzu. Oh, ir. O, ka Dievs, es līdās būs beigt. O, ka man Dievs. Sausmas kāda gara. It's the same gliding lizard that we saw. Un tur ķirzaciņi. Un ķirzaciņi ir. Pret to man nav nekādas pretenzijas. Viņi izliekās par liānu. Pēc čūskām, zirnekļiem un skorpioniem atnācām uzēst kaut ko garšīgu. Pasūtījām pankociņu, Saigars aizgāja pēc Lindas. Tagad mēs gaidām, kad mums uzceps smaržie ir. Tur tais stūrītī liekas, ka ģimene atkal tusē. Mēs esam vienīgi apmeklētāji šobrīd. Nē, pankociņas arī mums ir gatavas. Priekšā tur man kaut šokolādu. Nav tur nekā, man liekas, ja banāna izpār tikai pa virsu tur uzkaisīt ir. Labi. Es domāju, ka viņas būs iekšā tas banāns. Tas ir Aldim. Un tas ir Aldim. Tas ir tieši konkrūciņa. Tur saskārā ananāsas. Jā, tev pie krekuma pieskanots. Piestājuši pie pirmajām tējas terasēm. Zini, pēc tējas viņi nesmaržo. Mēģinājums numur 2 ielausties svešā dzīvoklī. Tātad mums viss ir kārtībā šobrīd. Viss ir labi. Es tagad piedalos indiešu vakariņā. Es skatos, kā viņš rulē maizīt.